Labdien visiem! Prieks, ka esat pievienojušies. Ir kārtējā piektdiena, un mēs esam spēka studijā. Un šoreiz mūsu viesis ir Mairis Kopeika. Sveiki visiem! Čau vēlreiz! Mani sauc Kaspars Magurs, un es attiecīgi pajautāšu šo to Mairim, lai mēs uzzinātu, ko tad Mairis dar ikdienā, kāda ir viņa spēkvīra dzīve un kāpēc tad vispār viņš ir šajā visā. Bet pirms mēs sākam, es vēlos nedaudz iepazīstināt jūs nedaudz ar Mairi, ja mēs runājam tieši par spēkvīru sportu. Tātad Mairis jau savās pirmajās profesionālās sacensībās izcīnīja trešo vietu. Tas bija šogad, 2022. Gada augustā, Latvijas čempionāta posmā, Ventspils kausa izcīņā. Un, kas bija pats interesantākais un patiesībā ļoti nopietni, tas ir pirmajās sacensībās Mairis uzvarēja divās disciplīnās. Divās disciplīnās, attiecīgi krucifiksā un stafetē. Jā, tātad tas par Mairi īsumā. Mairi, jautājums tev. Jā. Kur tad mēs patiesībā atrodamies? Mēs visi ļoti labi redzam, ka mēs esam Solution Gym. Bet kamdēļ mēs te atrodamies un kāda saistība tev ar šo te visu ir? Tad, kā jau vēlreiz teica Kaspars, mēs atrodamies Solution Gym, ja? Tad šī ir mana treniņa vieta, viena no treniņa vietām, bet šeit ir tā pamatvieta, kur es, kā saka, ikdienā trenējos. Mazu brīdi bija pauze, jā, bet tas par to smalkāk, pēc tam mēs pastāstīsim, kāpēc tā bija. Bet jā, tad šī ir tā zāle, ko es iesaku visiem, tad šeit ir labs personāls, pēc zāles ir iespēja apmeklēt saunu. Cenas nav dārgākās, bet zāle viss kā tāds personāls ļoti ideāls. Nevar sūdzēties. Man liekas, izcila reklāma Solution Gym, tā kā, ja jūs vēl neesat atraduši vietu, kur trenēties vai arī vēlaties nomainīt, tad laipni aicināt šeit uz vietas Solution Gym. Tas ir Mežciemā Gaiļas ar iela 8. Jā. Starp citu, ļoti ērti atbraukt arī ar navigāciju. Ierakstot veizā Solution Gym, jūs šeit tieši arī atvedīs. Vēlamies atgādināt arī jūsu pusē, kad droši varat uzdot jautājumus, jo aiz otra pus ekrānam mums ir arī moderātore Inese, kas noteikti visus jautājumus nolasīs. Tā kā droši un uzdodam savus jautājumus. Bet tikmēr, kamēr nav jautājumu, turpināsim ar Mairi. Atgriežoties tātad pie pirmajām sacensībām, mēs zinām, ka pirmās spēkvīru sacensības patiesībā tev bija Smiltenē, piedalavoties pirmajās sacensībās amatieru līmenī, Mairis uzvarēja. Kamdēļ, protams, viņš tika arī pieaicināts un uzaicināts jau uz profesionālajām sacensībām, attiecīgi Ventspilī. Pastāst turbūt, Mairi, savus sajūtas pirmo reizi piedalavoties Smiltenē, un tad attiecīgi amatieru šajā spēkvīru sacensībās Smiltenē piena kauss, un tad attiecīgi arī Ventspilī. Vienkārši pasāst savas emocijas un sajūtas. Nu, tās emocijas bija tāds grandiozas, kā nekā Smiltenē. Mana dzimtā pilsēta. Ā, no Smiltenes tu esi, jā? Jā, pats esi Smiltenietis, dzimis audzis Smiltenē. Tātad dzimtā pilsēta. Sveiciens visiem Smilteniešiem. Jā, sveiciens Smilteniešiem. Tad jā, kā jau saku, dzimis Smiltenē esi. Protams, tas bija 16. Jūlijas, jā. Pirms šīm spēkvīra sacensībām, kas bija kā, tas bija pirmo reizi, kad vispār taisīja ar amatieriem. Tā bija Smiltenes posmā. Pirms tam bija atlase. Uz atlase bija tā, kad es pieteicos, nevienas ziņas nebija. Protams, man uz to pamudināja draugi. Radi visus pamudināja, ka vajag pieteikties, kā nekā Smiltenē, savu pilsētu vajag pārstāvēt. Ziņas nebija. Un tad dienu pirms atlases man atsūta īziņu, kad jāierodas ir pulkstenis 17.30 Tepera stadionā. Visi smiltnieši to zina, kur tas ir. Uz atlasi, jā, tad es zinu to, ka... Tas ir ļoti skaista vieta, es tur pats biju un filmēju, un ļoti skaista vieta Tepera ezera krastā, ne? Jā, tā ir. Tāda skaista vieta ļoti. Un, protams, nu, es divas dienas kā strādāju, protams, kad, nu, saprotu to, kad ir nogrums liels, bet pievilt es netaisu uz sevi un draugus, un tāpēc saprotu, ka ir jābrauc. Braucu, nu, ar domu, kā būs, tā būs. Nu, kas neriskēts, nedzer šampaniet, kā parasti saka. Nu, un, protams, atbrauc, jā, atlas viss kārtībā, cilvēki nebija daudz, tas ir ļoti žēl, kad, nu, šeitam sporta veidiem cilvēki nepiesakās, nenāk, baidās no kaut kā, bet nav jābaidās. Nu, un, protams, tad 16. jūlijas, pašas sacensības, jā,
pieci etapi, kā saka, pieci posmiņi mazie. Mašīnas vilkšana, mēģināšu atcerēties, visas mašīnas vilkšana bija fermera pastaiga, stafete bija, nē, maisa nešana bija, jā, krucifiks bija, un vēl kaut kas bija, bet laikam neatcerēšos no galvas visu, jā, bet gāzi. Manuprāt, bija vēl turēšana šos te benzīna kānas. Jā, tas krucifiks sāna arī bija, tas, jā. Protams, bija, kā saka, sacensība diena, kandidāti mēs bijām, ja nekļūdos pieci, negribu samalot. Bija ļoti interesanti, kā saka, nebija tā, ka visos posmos varēja izraut pirmo vietu. Bija par ko pakos pirkstos iekšā. Tas ir, nu, kā saka, spriedzīt, uzturēt. Nu. Tā arī gājas to rezultātu. Man bija tā doma galvenais, nu, kā saka, es vienmēr sev nolieku to latiņu, galvenais trīniekā tikt. Nu, tāds mērķis bija trīniekā, nevarēja pievilt savējos smiltiniešus. Nu, kā izrādes, redz pirmā vieta. Amatieros, nu, protams, pēc tam jau pieaicināja pats Agris Kazeļņiks, tā kā pieaicināja startēt pie profesionāļiem, kas ir Ventspilī, bija 6. augusts. Starp citu, atceroties Ventspils posmu, Mairis ierodas, mēs sasveicināmies un es viņam saku, nu, vecīt, kāda tev mērķi ir, nu, nepalikt droši vien pēdējiem. Viņš saka, nu, jā, tas ir primārs, šeit viņš pat nerunāja par trešo vietu, viņš šeit ir primārs. Un, jā, neviens īsti negaidīja, kad Mairis jau pirmajā savas sacensībās tātad izcīnīs jau trešo vietu starp visiem spēkvieniem, kas jau ir vairākus gadus jau ar mums kopā. Jā, un atgriežoties par amatieru sacensībām Smiltenē, tad vienkārši skatītājiem, lai varu pastāstīt, tad agrāk bija sacensības arī amatieriem, bet ņemot vairā esošo situāciju valstī un pasaulē ar Covidu, tad šīs kādu laiku amatieru sacensības nebija. Smiltene, tā bija pirmā reize, mēs atgriezāmies ar amatieru sacensībām un beigās jau nesalasījām tik maz patiesībā. Ja nemaldos, mums bija 7 vai 8 dalībnieki Jā. Uz amatieriem. Tā kā veiksmīgs projekts, ja kādam ir vēlme pamēģināt un sākt, vienmēr laipni un savus spēks noteikti var izmēģināt. Es domāju, ka Mairis man piekritīs viennozīmību. Tā ir jāmēģina. Labi, Mairi, skaidrs, kad vienā sezonā šito visu iegūt nevar un spēks ir jātrenē. Tad pastāst varbūt skatītājiem, ko tu darīji pirms izlēmi kļūt par spēkvīru un tad attiecīgi pēc tam, kas tad tev īsti pamudināja, ka tu nonāci līdz šai idejai tomēr? Tad viss sākās 2000. Nu, uz zāles gāju 2011, 10, 11 gads. Nu, gāju nenopietni, kā visi pēc tam teica, oi, tik jauns puika var muguru, protams, mugurai traumas dabūt vēl, bet, nu, kā saka, traumas ir neizbēgams jebkurā sporta veidā, pat arī mājās sežo traumas var dabūt. Bet pēc tam nāca 2012 gads, iestājos bruņotajos spēkos, pamata apmācība Alūksnē, atnācu uz Ādažiem pēc pamata apmācības kursu, un tur jau bija, protams, cilvēki, kas ar lielu pieredzi vēl, nu, pavilka. Viņi redzēja to, kad, kā saka, es sprigans puika, tad vēl puika bija, tagad jau arī, protams. Nu, pavilka man uz to, kad vajag iet uz zāli. Sākumā es skatījos to skeptiski, domu, nu, kam man tas vajadzīgs būs, kam? Tad tur jāsaka paldies savam nodaļas komandierim, Ģirtam, kas mani pavilks to visu. Sākumā vienreiz dienā treniņi, pēc tam jau piegājām vēl nopietnāk, trīs reiz dienā treniņi. Gājām no rīta, pusdienās, vakariņās, katrā treniņā bija savs. Bija kardio treniņš, bija uz izturību, un tad jau gājām uz svariem vairāk, likām lielākus svarus. Startā nemelošu, nevarēja pacelt pliku stieni, izspiest, bet... Vai cik plikām stienim ir? 20 kg? 20 kg, jā. Ok. 20 kg nevarēja, bet, kā saka, bija motivators, kas neļāva man to stienu nolikt. Palīdzēja visādi, jā, tad arī tas, kā saka, viss attīstījās uz priekšu. Nu, un tad, protams, gāja gadi, trenējos intensīvi, nu, sapratu, ka mans patīk. Bet, protams, ejot gadiem, es sapratu to, ka, nu, vajag kaut ko arī pamainīt. Protams, biju redzējis, jā, top favorīts, nemelošu, Aivars Šmaukstels, video daudz bija redzēti. Skatījos, domāju, nu, tur ir jābūt lielam cilvēkam, lai varētu startēt spēkavīros. Nu, vismaz 130 kg. Tu tagad uz to eji? Uz to eju lēnām, jā. Kā saka treneris, man Agris saka, ka nevajag to pāris 130, man pietiktu 125 kg. Tas ir mans maksimālais, kas ar ko pietiktu.
Bet, protams, masu man bišķi vajag uzaudzēt. Tas ir normāli. Pašlaik man ir 115 kg, 10 vēl pietrūkst. Bet, nu, ja godīgi, tu Mairi izskaties vienkārši muskuļots, tas, ko tu saki, tur noteikti vēl kilogramiņu klāt, lai varētu lielos svarus vairāk celt. Jā, lielākus svarus. Un, protams, kā saka, nav jau tikai svaru cilāšana. Ir arī vajadzīgs kardio, ir vajadzīgs skriešana, vispārējais. Nu, tāpēc nevar tikai sēdēt zālē, cilāt stieņus, ir arī jāskrien, lai sirds aprod ar lielo muskulatūru. Nē, tas ir, protams, tas ir skaidrs, viss par fizio, bet skaidrs arī tas, ka mēs spēkvīru sacensībās, tāpēc arī radam vingrinājumus, lai nav vienkārši tukša celšana. Tā ir skaitā tātad spēkvīri skrien stafetē, nes maišus, fermer pastai, kur arī tā padās uz ātrumu, mēs cenšamies šos te vingrinājumus, likt tādus, lai ir interesanti, nav vienkārši plika, teiksim, tā svaru cilāšana. Tā ir. Man liekas, tas arī padara šo te sporta veidu interesantu, interesantāku un jaudīgāku. Tā viņš ir. Protams, ir cilvēki, kas teiks, jā, tur spēka vīriem, tā ir veselības bojāšana, bet ir kurš sporta veids, kā es to uzsvēru, jā, tāpat trīscīņa vēl, traumas ir neizbēgamas. Jo traumas jau gūst tie, kas kaut ko dara, kaut ko ceļ, kas mēģina pārspēt savus iepriekšējos rekordus tajā pašā vilkmē, tupšanās. Traumas, viņas būs neizbēgamas, bet ja cilvēks pie pirmajām traumām apstāsies un teiks, ai, nē, es labāk neriskēšu, nu, tad tālāk arī nekur neaizies. Bet, kā saka, ir tā atšķirība, ka es gāju tos gadus entos trenējos vienkārši priekš sevis pats, lai būtu formā vēl, jo... Visi saka, o, jābūt lielam. Nu, arī nav vienmēr jābūt lielam, lai cilvēt svarus. Galvenais ir iekšā jābūt tam dzinēju spēkam, kas tam motivatoram, kas tevi dzēn uz priekšu. Tas ir tu pats. Ja tu pats negribēsi, nu, neviens tev nepiespiedīs arī. Taisnība. Īstenībā jautājums. Ventspilī tu pats uzvilki 330 kg. Bija 330 kg. 330, jā. Jā, pastāst, cik tu tagad jau vari uzvilkt? Tagad bija tā, ka tagad dēļ mazas traumas, kas bija. Man bija maza pauze, nemelošu, jā, tāda maza pauze mēnesi. Tagad mēs atsākām ar treneri atkal lēnām vilkmi taisīt, nu, lai negūtu atkal traumas mugurai, kas ir tā mugura, tā ir lielākā traumas vieta, ko var dabūt. No spēku arī manas muguri ir ļoti būtiski, ļoti tāpēc nozīmīgi. Tagad ir tā, ka uz rekordu vēl neejam, līdz decembrim mēs gatavojamies pamazām, divreiz nedēļā treniņi, ogrē, un pēc tam jau tad no decembra, sākot ar jauno gadu, tad gatavosimies nākušā gada sezonai, kas ir vasarā sāksies. Un tad jau tad skatīsimies, cik gatavs es to sulu no sevis esmu spiest ārā. Bet, protams, gatavs esmu kā vienmēr 110, iešu uz pilnu banku, cik varēšu. To mēs redzam no tevīm. Jā, to mēs redzam no tevis. Un patiesībā runājot par traumām, kas ir nu, katra sportista karjerā ļoti nozīmīgs faktors, man ir zināms, ka tev bija liela trauma pirms kaut kādiem 3 vai 4 gadiem. Varbūt pastāsti īsumā, kas notika, un, jo es, cik es sapratu no tevim, ka tu jau gribēji tad jau pēc iesaistīties spēka vīru dzīvē. Jā, tas bija 2018. Gadā, kad aizgāju no bruņotajiem spēkiem, 7 gadus nodienējis. Bija tā doma, ka nu, trenēties neapstāšos. Un tad bija tas moments, kad varētu sākt kaut ko citu, kad sākt spēka vīros. Bet 2019. Gada 8. aprīlis bija tāds, kā saka, es esmu liels, kā saka, nu, kaskadies, nē, bet nu, man patīk visādas trakas lietas darīt. Nu, protams, mana vaina tur nebija. 2019. Gada 8. aprīlī, jā, cilvēki būdami alkohola reibumā pie stūris izdomāja, nu, kā saka, mani mazliet pamētāt pa gaisi. Jā. Es braucu ar moci, ar draugu. Braucām likt mocis uz garažu nost, un kā draugs teica, melns humors, mocis līdz garažai tika, es netiku. Tātad man bija ceļa satiksmes negadījums, sieviete alkohola reibumā notrieca mani. Ja? Traumas bija smagas, kā ārsts teica, tā ir otrā dzimšanas diena. Tāpēc man ir, es svinu divas dzimšanas dienas, 20. septembris, kas ir īstā, un 8. aprīlis, kas ir tā kā otra dzimšanas diena. Tāpēc traumas bija krustinisko sašu plīsums, bija operācija, rehabilitācija. Pēc tā likās visa, kad viss, kad vairāk es cieņus necelšu, ka es neķeršos tam klāt, ka es to vairs negribu. Bet bija cilvēki, kas motivēja, ka vajag darīt, turpināt, nepadoties, ka būs sāpīgi, bet ir jāiet uz priekšu, kaut vai ar sāpēm mazām, bet tā arī bija. Un pirmo vilkmi pēc avārijas es izvilku šinī zālē, Solutionģimā, tie bija 220 kg, kas bija, kad es nebija vispār vilcis neko,
tad es atsāku atkal vilkmi un, protams, viss lēnām aizgāja, sapratu to, ka padoties nedrīkst. Nu, skumīgi, ja godīgi skumīgi, un es tiešām aicinātu arī šeit izmantojot iespēju, nebrauciet alkoholu reibumā, nebrauciet, lai kādas ir sajūtas, ka to varu, nedariet to, tiešām nedariet to, jo nekad mēs nezinām visām šīm te lietām sekas. Kā lūdzu? Kas ir? Roblis šeit ir. Kurš jautā? Saka, lai personīgi pēc tam var rakstīt droši. Tu esi tas, jā? Jā, par Rublis man ir otra iesauka. Daudz man sauc. Man iesauksi daudz. Tāpēc, jā, Rublis, tas ir, tā ir otra iesauka. Forši, ka iesaistās skatītāji. Jā. Rubli, turpinam. Ja īstā vārdā Mairs Kopeika, turpinam. Jā. Skaidrs, nu, paldies Dievam, ka tu esi atgriezies un tev ir izdevies atgriezties un tu esi gatavs dot uz priekšu un neapstāties. Tiešām milzīgs prieks. Tā ir arī ļoti liels gribspēks, pareizi. Tā ir. Tieši tā. Tā kā, jā. Mairi, ņemot vērā, ka tu arī esi jaunpienācējs pie mums, jā, un kā mēs arī tev saucam jaunais talants, jo tas pavisam noteikti tā arī ir. Ko tu, teiksim tā, kā tu motivētu un ko tu novēlētu iespējams nākamajiem arī potenciālajiem censoņiem personām, kuri vēlētos arī sākt darboties ar spēka vīru vai ar attiecīgi spēka sportu? Nu, ko es varu novēlēt, ir galvenais sākt. Tas ir primāri. Nevajag baidīties, nevajag ieraugot visiem asociēt spēka virs, ka tas ir liels cilvēks. Uzreiz tur sākot no 120 uz augšu kilogramu. Ja? Tā nav. Varbūt arī 100 kilogramu, varbūt īsa auguma, varbūt gara augumam. Un, kā saka, svaram nebūs nozīmes. Ja tev iekšā būs tas gribas spēks, ka tu gribi pamēģināt, ir jāmēģina. Protams, ka pirmās reizes var neizdoties, būs kritumi, bet pēc krituma vienmēr nāk skāpums. Jo daudziem ar domā varbūt, ka, nu, kāpēc man tas vajadzīgs, tas patērēs daudz laiku, nu, agri vai vēl tas laiks jau paies tā padās. Tas paies, vai nu tu trenēsies un sāksi kaut ko citu darīt, vai nu tu vienkārši sēdēs, domās, pēc tam kodīs pirkstos, es taču varēju pamēģināt. Un tad tu saproti jau, kad, nu, kad vairs tam nav jēgas, es to negribu darīt, nē, man gadi neļaus, nē, nav par vēl sākt. Ir jāmēģina, ir jāpiesakās, jānāk un jādara vienkārši. Galvenais ir darīt. Un viss izdosies, tas sanāks. Skaidrs, Mairs, skaidrs. Labi, turpinot šo visu, tad tu jau ieskicēji, kad jums ar treneri ir plāns līdz decembrim šobrīd sastādīts. Jā. Mēs atrodamies Solution Gym, šeit tu trenējies. Pastāst varbūt, tad mēs zinām par Solution Gym, mēs zinām par to, ka ar treneri ir plāns. Bet pie kā tu īsti trenējies un kurā vietā tu trenējies un varbūt ir vēl kādas sporta zāles, kur tu dodies un attīsti savu spēku? Tad sporta zāles man ir pavisam kopā četras. Ir četras sporta zāles. Wow. Ceturtā nesen nāca klāt no darba vietas. Tad, protams, pamat zāle ir šeit un Ogrē. Ogrē nav noslēpums. Trenējos pie daudz visai Latvijai, pat zinām cilvēki, kas ir Agris Kazeļņiks, bijušais spēka vīrs. Es teiktu leģendārs spēka vīrs. Tad pie viņa ir trenējies arī pats Aivars Šmaukstels. Dainis Āģers arī, jā, kā redzam, jā, ļoti tagad. Starp citu, abi divi kungi tagad nedēļas nogalē piedalīsies pasaules spēka vīra čempionu līgā. Jā. Finālā, jā. Turcijā. Mēs pirmajā intervijā bijām pie Daina tieši. Un pagājušo nedēļu mēs bijām tieši ar Aivaru runājām, tā kā paralēli izmantojot iespēju, es aicināšu sekot līdzi Facebook kontā Latvijas spēka vīri. Kurš prasa? Tev bicīts jāparāda. Bicīts, rekrī bicīts, te viņš ir. Jā, un tātad Facebook kontā Latvijas spēka vīri, tur mēs arī informāciju ievietosim par to, kā mūsu puišiem iet Turcijā. Jā, piedod pārtraucu. Viss kārtībā, protams, tad, jā. Agris. Pie leģendas Aga Kazeļņika, jā, treni, kā viss sākās ar smilteni, jā, tad nostartēja amatieros, jā, Agris piedāvāja trenēties pie viņa, Ogrē,
Ogreiz pie viņa trenējos pagaidām divreiz nedēļā, trīsreiz kā sanāk, pēc darba grafika skatoties. Tā mēs arī pie tā plāna pieturēsimies. Viņš man plānu iedod uz vietas, mēs trenējamies Ogrē, kas ir Gaso iecirknis. Tur ir visi, kas ir spēka vīriem paredzētais inventārs. Un viņš man, protams, iedod plānu, ko man darīt zālē izpildīt, ka treniņi nav pie viņa. Atpūtas ir, bet, kā saka, ir arī mērķi. Vajag atpūsties, bet ir arī mērķis, ko jāiet. Tāpēc, kā saka, šī sezona man būs tāda pirmā, kurai es gatavošos. Būs ko iesvīst. Mēs paskatīsimies nākamgad, kas tev tur nāks ārā. Man tiešām es ar lielu interesē par šo visu. Ar lielu interesi par šo visu. Tikmēr mums cilvēciņi te garām staigā arī. tā kā, jā. Turpinām. Mēs neieskicējām, man tā liekas, to nākotnes skatījumu nebija tā. Nākotnes skatījumu mēs ieskicēsim. Ieskicēsim, jā. Mairi, man jau... nevajag steigties. Nevajag steigties, tā ir. Tā, tā tad. Mairis iesāka. Es turpinu. Kādi mērķi un plāni par nākamajiem, teiksim, trim gadiem, nevis tagad nākamā sezona, bet trīs gadus. Kā tu sevi redzi, kur tu vēlies būt? Trīs gadus, ieskicēšu, kad visu to, kā saka, plānu mēs liekam ar treneru kopā, ar leģendu, agri vai ne, tad tas skatījums... Mēs varētu dot viņam iesaukt, varbūt leģendu. Jā, leģendu, bet viņam varētu dot tiešām leģendu iesaukt, jo viņš kā treners, kā skolotājs, kā padomdevējs, viņš... Kā saka, nespiedīs no tevis sulārā, ja redzēs, ka, ka tev kaut kāda trauma maza vēl, viņš sapratīs, ka nē, ka labāk taupīt cilvēku, nevis ir... Es domāju, ka viņš ļoti labi to saprot, bet viņš pats ir bijis profesionāls spēka vīrs. Viņš pats ir bijis profesionāls, tāpēc tā arī ir, un tāpēc viņš zina, kas ir trauma vārds. Tāpēc tas skatījums mums ir nestoties nākošo gadu, tikai nākošo gadu, protams, startēt Latvijas posmos, kas ir pagaidām nav zināms, cik būs posmi. Un, protams, mēģināt Baltijas valstīs kaut kur Lietuvu, Igauniju varbūt tā kā kaut kur pastīties, tur paložņāt pa turienu. Un, protams, tie trīs gadi skatījums, lai izaugtu līdz pasaules mērogam, trīs gadi varbūt būs par maz, varbūt vairāk, bet tas jau, protams, atkarīgs no manis paša arī, cik gatavs es esmu iet uz pilnu banku vai nē, bet, kā jau es teicu, iešu uz pilnu banku, pierādīšu sevi un, kā saka, Es gribu nest to Latvijas vārdu pasaulē tālāk arī. Nevis tikai Latvijas mērogā, bet sev pierādīt, bet nest jau Latvijas vārdu kaut kur ārpus Latvijas. Man jau liekas, ka trīs gadi ir pietiekoši, lai tiktu jau kaut kur tiešām ne tikai Baltijas līmenī un kaut kur tālāk, jo trīs gadi ir, manuprāt, pietiekami liels ilgs laiks. Un mums ir spilgts piemērs arī īstenībā Dainis, jo Dainis arī ļoti strauji ielauzās no amatieriem uzreiz, Latvijas čempija no Latvijas čempija uz starptautiskā līmenī. Ja? Tā kā es domāju, ka tev, es redzu tavu potenciālu, es redzu, ka tur ir viss iespējams. Kā saka, trāpījos pie laba trenera, pie leģendas. Ja? Trāpījos kaut kā saka, zvaigznes un kārtas sakrita, kad mūsu ceļi, kā saka, satikās un tagad arī tad iesim kopā uz priekšu. Ar viņa palīdzību, protams. Ok. Jā, jautājums, jā? Ja? Neizklausās pēc agra? Pēc kādā ziņā neizklausās. Lai Didis uzraks, tad kādā ziņā tad neizklausās pēc agra, kā tu Didis ir domājis. Bet jā, turpināsim. Jautājums tev. Mairi, sports ir forša lieta? Sveicieni no dzimtenes, sveicieni. Sveicieni atpakaļ. Gaidu ciemos sestdien. Būs ballīt? Ballīt nebūs. Vēl nē. Jābūt kaut kam jānotiek kādam notikumam, lai būtu ballīt. Bet lai ballīt. Ir vērts svinēt. Jā, lai ir vērts svinēt. Paldies, jā. Starp citu, Mairi, sports ir forša lieta un runājot par ballītēm un atpūtu, visiem ir vajadzīga atpūta. Un ne tikai. Varbūt pastāst īsumā bez sporta, ko tu dari ikdienā? Jā? Ar ko tu nodarbojies un plus mīnus bez treniņa apmeklējuma ieskicē savu nedēļas plānu, kā tu visu to lietas kopā, Nedēļas plāns, ir tā, kad es savu grafiku zinu mēnesi uz priekšu jau, savas maiņas, tad kur tu strādā? Strādāju, tātad kā bija sveiciens ugunsdzēsējiem, vai ne, tad primārais darbs man pamatdarbs ir valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests. Otrs darbs ir Jūrmalas pašvaldības policija. Tātad man ir divi darbi. Nav noslēpums, jā. Ar vienu algu nevar izdzīvot Latvijā. Tāpēc, kā saka,
jāstrādā divos. Jautājums bija, Nu, didzi vārtīties ir viens, var vārtīties no noguruma, ka ir labs treniņš bijis, otrs var vārtīties no sāpēm, kad ir trauma. Tāpēc, protams, sulu tiek spiest ārā treniņos, bet pamazām, tāpēc, kad, kā jau es teicu vēlreiz, es pēc mazas traumas atgriezies, tāpēc tas tagad notiek pamazām. Pēc decembra tad tā sulu tiks spiesta pilnīgi ārā, tā, kad tu vārtīšos pa zemi no noguruma jau. No kā? Dūdas? Ā, sveiciens, jā, Katrīnai. Nu, neic, smiltunieši, viss skatās laikam. Tas ir ļoti labi. Tas ir labi, nozīmē, ka mums ir, kas mūs vēro, nav tā, ka mēs runājam tikai un vienīgi ar mūsu sekotājiem. Tā labi. Labi, pie kā mēs palikām? Jā, mēs palikām tātad pie tava nedēļas plāna. Pie nedēļas plāna, ka, tad kā es strādāju 48 stundas, tas ir vienu dienakt vienā darbā, uzreiz pēc tam uz otru darbu dodos. Pēc tam man ir divas dienas brīvas, kur tiek ielikti treniņi. Protams, darba laikā man ir arī viss iespējas iet uz treniņu. Gan valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas. Tur uz vietas esot? Mums ir zāle, jā, uz vietas. Zāle nav liela, bet stieņi... Bet ja kaut kas tā uzreiz stieņi pie malas, jā, mēs skrienam? Jā, stieņi pie malas, mēs, kā saka, glābjam cilvēkus vai dzīvniekus, kas ir vajadzīgs. Nu, protams, trenižera zāle maza un Jūrmalā, kas ir nesen arī mums tāda opcija nāca klāt, kad ir trenižera zāle. Trenižera zāle Jūrmalā, jā, jauna, viss ar basēnu. Vienreiz mēnesī mums basēns pieejams, nu, kā iekrīt mājiņa, otru dienas dienās tikai viņš. Nu, protams, darba laikā zāle, tad ir divu dienas brīvas, kur es salieku grafiku ar agri, tad es braucu vainu uz ogri, mēs saliekam laiku, skatāmies, kā ir vainu, es nāku, tad trenējos šeit, solution gymā. Un tā nedēļa arī paiet skaisti. Divas dienas strādā, divi brīvus, bet atpūta kā tāda man ir zālē, kad es atpūtu uzskatu par treniņu. Tā ir laba atpūta. Jā, jā. Tu esi nopietni tajā visā iekšā. Bet vai tev ir arī kaut kādi citi hobiji? Citi hobiji? Nu, ja teiksim, skatās, tā spēlēt šahu. Nē, šahs nav mans hobijs. Šahs nebūs mans hobijs. Bet... Varbūt dambreti. Dambreti nē. Bet hobija kā tādi, nu, protams, ir. Nu, ziemā tas ir pirms avārijas. Man patika ļoti slepots novot. Tas bija mans tiešām tāds ziemas, kā saka, prieks hobijs. Nu, un, protams, man ārā patīk, kā saka, ceļošana un brīvā daba klusā tāda, ka tu arī atslēgties no visa, aizbraukt uz kādu atpūtas vietu, atpūsties feini. Nu, atvainojamies, jā, viss kārtībā, mazliet pārtrūka, bet jā, tādi tie hobija, kad... Klusums vislabākā atpūta tādu. Tas ir tas hobijs, kad nu, neko citu pat nevajag. Galvenais, lai pareizie cilvēki blakus. Manuprāt, ka ceļošana ir izcils hobijs. Un tā tiešām tu vari atslēgties no reālās ikdienas. Un neslēpšu, ka man arī tas ir viens no hobijiem. Un es domāju, ka vairumam piekritīs cilvēki labprāt kaut kur izbrauc un atvēl kalpu. Plus, kā redzam, no ikdienas rutīnas. Kā redzam, spēka vīriem ir iespēja ceļot. Ceļot, tā ir iespēja, ja tu... Es domāju, tā ir motivācija jaunajiem jā, sākt. Jā, tā ir motivācija jaunajiem sākt. Pirmkārt, tev apceļot Latviju, kad sāksies Latvijas posmi pa Latvijas pilsētām lielākajām, kas ir Daugavpils, Ventspils. To es zinu, ka viņas būs nākošu gadu iekšā. Ķekava, ja nekļūdos, Tērvetē, traktordienas. Mārupe būs. Cerams ļoti lielu atbalstu no Smiltenes pašvaldības, kad viņi akceptēs arī uztaisīs sacensības Smiltenē, dzimtajā pilsētā. Bet notiek aktīvs darbs pie tā, lai būtu vēl arī citās pilsētās. Bet ceru tiešām lielu atbalstu no Smiltenes pats par sevi. Nu, un, protams, ja skatās, tas ir apceļot Latviju kā pašu, un, protams, ceļot jau pēc tam, ja tu sevi pierādi, tiec līdz pasaules mērogam, kā redzam Dainis ar Aivaru, ja viņi regulāri kaut kur ceļot. Tā ir iespēja ceļot, apskatīt pasauli plašāk. Tā ir. Un pats svarīgākais gūt šo te pieredzi, jo startēt starp labākajiem, tu vienmēr pats audz, vai ne? Tā ir. Labi, ok. Varbūt nedaudz ieskicējam ģimenes dzīve. Esi precējies? Nē, esi precējies. Kas ar šo visu notiek? Ģimenes dzīve? Nē, precējies neesmu. Pagaidām neesmu. Bet draudzene ir, nav noslēpums, jā, ir draudzene. Tā kā neceriet. Jā, ir draudzene, jā. Protams, kas atbalsta vienmēr visur, ir atbalstījis braukus līdz
tas ir viens posms, bija pagājušajā gadus Ventspils brauc atbalstīja, jūtu līdz, protams, pārdzīvoja arī, jo nu, no malas tas skats pavisam savādāks ir. Tur var apiet droši. Tas skats no malas, nu, cilvēks, kas to nezin, kā tos dzelžus cilāt vēl, tad ir tāds, nu, iekšā drebuls, kas jūt līdz. Jā, es, manuprāt, uz Ventspili arī tev bija līdz, vai ne? Uz Ventspili bija līdz, jā. Jā, jā, jā. Tas, jā, jautājums, lūdzu. Jā, pazīst. Jā, pazīst viņu. Māra Rozentāli pazīst. Pazīst, jā. Zinu, pazīst. Kurš nezina patiesībā šajā te vidē Māra Rozentāli? Jā, tas būtu grēks nezināt. Jo... Māris Rozentāls, principā es teiktu, ka Māris Rozentāls arī ir mūsu leģenda. Jā. Spēku ir leģenda. Kā saka, pat... dinozaurs var teikt. Jā, tāds dinozaurs. tā arī var teikt. Māris, starp citu arī iesacējot par Māri. Kaut kad noteikti brauksim arī pie Māra ciemos, mēs uz Kuldīgu. Un ir tā, ka Māris tikko taču kļuva arī par pasaules čempionu. Jā. 22 gadus viņš uz to gāja un aizgāja. Savos 47 gados viņš kļuva par pasaules čempionu. Savā svara kategorijā. Tāpēc jau zināms ir. Šinī sporta veidā viens otru pazīst cilvēki. Iepazīst jauns cilvēks, bet viens otru pazīst. Mēs arī šogad tikai iepazināmies ar Māri. Jā. Viss tāpēc... normāli. Tā kā jā. Vēl jautājums būs, ja kāds nebūs, būs. Nav jautājumu, jā, šobrīd. Ok, tad mēs turpināsim, iesim pēc plāna. Un mēs zinām, ka visiem nu, no mums, gan skatītājiem, gan man, noteikti arī tevi, ir bijuši kaut kādi bērnības sapņi, jā, par ko tu gribētu kļūt un tādā garā. Jā. Kā tie bija tavējie un vai tev kaut kas ir šajā reālajā dzīvē, īstajā, jā, kur tu šobrīd atrodies, ir izdevies realizēt? Nerunājot par spēka vīriem un spēka sportu, bet nu, bērnības sapņi, es domāju, tajā virzienā 5, 6, 7, 8, 9 gadi, jā, nu 10, jā. Būt, jā, tajos gados, nu, kā saka, bērnības sapņi jau man bija, kā saka, nu, pirmā plasmas pistolīte pagalmā vai ne, bumbiņa pistolīte vēl, nu, būt, tas bērnības sapņi jau man bija kļūt par... Iet uz militāro nozari vairāk. Protams, vecāki manī vairāk saskatīja nemelošu mācītāju, ja, juristu tur tādas lietas, nu, kas ir pareizā puses tā kā. Bet, nu, nemelošu bērnībā bija huligāns, patika arī tantiņu skaitināt, klauvēties pie durīm. No. Sist, kā saka, izsist arī kāpu telpā kādas stikls un sanāca netīšām, bet tas ir normāli, tā ir bērnība. Mēs visi bērnībā to esam piedzīvojuši, protams, bet jā, bija tas klikšķis, kad es sapratu, ka nu, man gribas kaut bet ko... Bet redz, tāpēc tu esi šobrīd pašvaldības policists, jā. Jo pirms tam tu biji tāds, tagad tu atkal šitādas ķeri, jā? Jā, bet tas nav kā daudzi saka, kad, jā, kad policija iet mācīties vai strādā tie, kas kādreiz bērnībā ir apbižot. Nē, tā nav. Tas ir vienkārši. Nu, man neizskatās, ka to varētu tev kāds apbižojot arī. Jā, nu, bērnībā, protams, bija mazāks, jā. Bet, nu, nē, tas ir vienkārši tāds, nu, kā saka, turpinājums militārai karjerai, apmēram. Nu, savā ziņā likumu strādāju. Iekšliet ministrijas pārvaldībā esošajās iestādēs, jā? Jā, jā, ir. Protams, jā, tas bērnības sapnis bija militārā karjera, uz to tiecos gāju. Nu, pienāca tā 12. Klase, sapratu, ka jā, ka es gribu. Nu, viss sākās ar jaunsardzi, un tad es sapratu, ka es gribu tomēr jā, saistīt to ar militāro, iestājos zemesardzē. Mazliet jau sapnis piepildījās, bet, protams, nu, nācās iet uz to profesionālu dienestu, kad nu, tas bija 12. Gads, jā, kad pabeidzu vidusskolu, uzrakstīju pieteikumu bruņotajiem spēkiem, gaidīju atbildi, nokārtoju visus normatīvus, nu, tad man bija iesaukums. Protams, viss gāja tā kā... Kā vēlējos, jā, izaugsmas iespējas, viss pats izauga līdz nodaļas komandierim. Nu, tad, protams, bija tas moments, es sapratu to, ka nu, kaut ko dzīvē vajag arī pamainīt. Jo pirms armijas man bija domies, netikšu šeit armijā, došos uz ārzemēm. Mums, kā visi zina, lielais Franču leģions, kas ir... O, jā. Man pat viens pazīstams tur dienēji. Un bija doma braukt turieni. Protams, tiku profesionāli dienas, tā viss kārtībā, bet nu, sapratu to, kad gadiem ejot... Bija arī tā sfēra, kas dalīja tā kā, nu, vai nu bruņoties spēki vai valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestā. Nu, nesot valsts esot profesionāli dienestā, nu, es sapratu, skatījos uz ugunsdzēsiem, vienmēr biju domājis, nu, kas tu tur ir, aizbraukt uz ugunsgrēku, nodzēst, nu, nekas jau trakstas nav. Nu, protams, ka tās domas mainījās, ka aizgāja no bruņotiem spēkiem, iestājās valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestā, un kad iekāpu tajos zābakos, tad es saprotu, cik grūts darbs tas īstībā ir. Un tas man, ne tikai grūts, es teiktu, bet arī vērtīgs sabiedrībai un kādu, nu, tas ir milzīgs pienesums,
gan tavs, gan arī visu tavu kolēģu priekšā vienkārši sapu nost, jā, nu, ka, jā, nu, viss cieņa. Jo tas ir tas, kā saka, nu, darbs, kur tu dzen arī savu kardio fizisko. Tas ir feins, tev uzskriet uz 12. Stāvu, ja, ar visu formu, visu uzskriet. Tas ir labs fiziskais. Tu sevi pārbaudi, cik gatavs tālu tu esi iet. Un teikšu godīgi, savu izvēlu nenožēloju. Esmu priecīgs, ka strādājuši šeit, tieši Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestā, tāpēc... Ļoti cienījams darbs, Mairi. Ļoti cienījams. Jā, Mairi, tu jau minēji, kad draudzeni tev brauc uz sacenēm līdz atbalsta tev ikdienā. Varbūt ir vēl kādam, kam tu vēlies pateikt paldies kādiem atbalstītājiem vai vienkārši savējiem kādiem? Paldies, jā, kā jau paldies teikšu, jā, nu, protams, draudzenē ģimenei, kas atbalsta, protams, un mamma nekad viņa šos video neskatās, kur ir sacensībās, kas piedalos, viņai uzreiz matas irmas, un tad es pie frizieri jāiet, protams, atkal, vai ne? Un, kad dēls izdomā kaut ko tādu dzelžu cilātu, bet tas ir normāli. Nu, paldies, protams, liels draugiem visiem no Smiltenes, gan arī ārpus Smiltenes, kas atbalstam. Kvēlākais fans, kas, protams, no Dūda tā ir, vai ne, Katrīna, viņa zina to. Viņa, kā viņa šogad netika uz visiem posmiem līdz, bet viņa nākošgad viņa solīja, ka brauks pilnīgi visiem līdz atbalstīs. Tāpēc paldies tiešām visiem, kas ir atbalstījuši līdz šim brīdim un turpinās atbalstīt. Protams, arī paldies kolēģiem, kas atbalsta. No viņiem ar cepuru nost liels atbalsts ir bijis, ka Ventspils sacensībās bija skatījās, sekoja tiešraidē visi. Tāpēc visi, kas seko, visi, kas sāk seko, tiešām paldies jums. Jā, nu noslēgumā noteikti. Ir skatītājiem jautājumi? Nu, limonādes, jā, tas bija, jā, tas... Nu, limonāde, tas ir bārs vecrīgā, bet nekas tur slikts nav saistīts. Kādreiz vienkārši viņiem izpalīdzēja ar apsarga pakalpojumiem. Tāpēc sveiciens viņiem apakaļ, jā. Vēl kāds cienas jautājums ir? Nav šobrīd, jautājumi. Ja? Ok, noslēgumā mēs, principā, esam visam izskrējuši cauri, ko gribējām aprunāties. Noslēgumā noteikti gribam novēlēt tev veiksmes izdošanos gan treniņu procesā, gan sacensībās nākamgad, kā jūs iepriekš jau minēju, es ar lielu interesi gaidīšu tavus startus, jo, nu, es jau pirmajā dienā un pirmajā reizē, kopš ieraudzīju tevi, es redzēju, ka tur ir potenciāls. Tas ir skaidrs un redzams, un tā kā, jā, gaidam sacensības. Manuprāt, pirmās mums varētu būt jau pat pavasarī, pirms tam mēs organizēsim arī treniņa procesu, nu, attiecīgi, laidīsim laivā un cilvēki varēs sekot līdzi un skatīties. Jā. Un vēl nobeigumā noteikti gribam pieminēt par to, ka nākamnedēļ atkal tiekamies. Ļoti iespējams, ka tiksimies Latvijai tik nozīmīgajā dienā, Lāčplēš dienā. Ja nebūs Lāčplēš diena, tā ir piekdiena, jā, tad nu, mēs painformēsim, katrā ziņā sekojiet līdzi. Skatieties mūsu kanālā, tur mēs arī informēsim, tad attiecīgi, kurā dienā tad mēs iesim gaisā. Mairi, varbūt tev vēl kaut kas nobeigumā? Kaut ko nobeigumā, jā, kā es vēlreiz uzsvēru visiem, kas vēlas sākt saistīt šo savu dzīvi, tā jau ir dzīve, tas nav hobijs, tā ir dzīve, kas vēlas šo saistīt, nebaidieties, sākat darīt, startēt ar pamaziem svariem. Es domāju, ka arī kā organizatori, mēģinās taisīt tās amatieru grupas kādā posmā vēl, lai piesaistītu cilvēkus, jo cilvēki ir vajadzīgi. Tāds plāns ir. Vingrinājumi arī būs jauni, būs jauni vingrinājumi. Nākat, nebaidaties, pamēģinat. Nu, tur blakus pieredzējuši cilvēki, kas iedos padomu, kā labāk celt, kā labāk darīt. Tas pats bija man, es arī nezināju, kā tas jādara, kā labāk vilkt mašīnu vēl, bet ir cilvēki, kas ar pieredzi iedeva padomu, kā labāk darīt. Nu, kā redzi, sanāks. Viss var sanākt. Vienkārši nevajag baidīties. Ir jāsāk. Jā, nu skaidrs. Un visiem interesantiem par iespēju trenēties, vai nu rakstiet tepat TikTokā, vai rakstiet Facebookā, vai rakstiet Instagramā. Tā skaitā arī YouTubē ir iespējams skatīt mūsu video. Bet jebkurā no šiem kanāliem varat rakstīt un interesēties, un tad jau attiecīgi mēs novirzīsim pie attiecīgajiem treneriem visā Latvijas teritorijā. Katrā ziņā, jā, paldies, teikšu tev, vecīt. Paldies. Paldies, kad radīji iespēju atnākt, satikties.